Ar novada pašvaldības atbalstu gūstot 4000 eiro lielu finansējumu biznesa ideju konkursā Madona var labāk, Madonā durvis vēris jauns ēdināšanas uzņēmums Kebabosta. Zīmīgi, ka tas sakritis ar pilsētas 92. Dzimšanas dienu. Prieks par puišiem, kas atnākšu no Rīgas un realizēšu savu ideju sadarbībā ar Madonas novada pašvaldību, piedaloties biznesa ideju konkursā Madona var labāk. Un mēs ar prieku atbalstam jauniešus un visas jaunās trakās idejas un ceram, ka puišiem izdos. Un būs arī citas jaunas idejas, ko kopīgi varēsim realizēt. Pilsētei šodien ir dzimšanas diena, un šodien ir plaši notikumi. Un ja kāds izdomājas taisni atvērt savu uzņēmumu pilsētas svētku ietvaros, tas ir vēsturiski manā skatījumā ierakstāms pasākums. Un tīri šeit pilsētas centrā, pilsētas sirdī Madonas autostā, kur iebrauc pirmā vieta, kur cilvēki Madonā ierodas, tā ir noteikti autosta. Un turistiem, kas ienāk iekšā pilsētā noteikti pirmais meklē turismu informatikas centrs. Tādēļ turpinot sadarbību ar pašvaldību, jau drīzumā Kebabostā plānots izvietot arī turismu informācijas stendus, kas lieti kalpotu kā informatīvā bāze pilsētas viesiem. Līdztek uz tam tiek plānota sadarbība arī ar citiem vietējiem uzņēmējiem. Tostarp kādu no Madonas puses maizniekiem, slēdzot sadarbības līgumu par maizītes cepšanu pēc speciālas receptes. Mēs gribam attīstīt, mēs redzam, ka te nepietiek tīri tā restorānu kultūras, kuru mēs gribam ieviest caur ātrās ēdināšanas iestādi. Mēs redzam diezgan lielu potenciālu autoostā, un mēs ceram, ka citi uzņēmēji ņems piemēru no mums un arī attīstīs visu tālāk un tālāk un cels to laktiņu augstāk un augstāk. Šobrīd dibinot uzņēmumu radītas 4 jaunas darba vietas. Nākotnē plānots tās palielināt līdz vismaz 6. Kā skaidro paši uzņēmēji, Rīgas vidi mainīt pret mazpilsētu, stimulējas Madonas noda pašvaldības atbalsts un pretimnākšana dažādās institūcijās. Mēs sākām ar Madona var labāk, kas mums palīdzēja ar finansējumu iegādāties nepieciešamo tehniku. Un pēc tam arī tikām Madonas inkubatorā, kur jau viss pavērsās. Un mēs dabījām ļoti lielu atbalstu no tā, gan informatīvu, gan arī morālu, kas ir ļoti svarīgi attīstības procesā. Tas nozīmē, ka uzņēmē darbības radīšanai Madonā vide ir tā kā pietiekoši laba. Ļoti, ļoti laba, un cilvēki te ir ļoti draudzīgi atbalsta un motivē. Pat arī, ja piemēram ir kaut kāds panīkums, stresa situācija, būs vienmēr cilvēks, kurš atnāks, uzsatīs tev pa plecu un pateiks, viss ir kārtībā, ejam tikai uz priekšu. Jāpiebilst, ka kopumā kopš gada sākuma biznesa ideja konkursa Madona var labāk iesniegtas 14 inovatīvas idejas. No tām atbalstu katru 4000 eiro apmērā saņēmušas 2. Šobrīd tiek izskatītas vēl 4, un kā piebilst organizatori, ikvienam ir iespēja startēt un saņemt šo atbalstu.